Lai jūtaties tādi sportiski silti, es domāju, mēs visi esam šodien pelnījuši kārtīgi atpūsties. Būs ātri ekspres jautājumi. Kā iet? Labi. Galva no Liepājas puses? Forši. Cikos cēlāties? Uz 7. Vakar sākām sildīt, puse 7. Piecēlāmies, pie durvis sildījāmies jau. Šī jautājuma, tu mēģini atbildēt to labi. Nosauc visu sastāvdaļu skābeņu zupai. Skābenes, ūdens un zupa. Ūdens, skābenes un zupa, jā? Zupa. Paldies, uztaisīšu mājā. Ja tu būtu uz Vientuļas salas, vai tu ņemt mani līdzi? Protams. Ko mēs darītu uz Vientuļas salas? Peldētos, medītu dzīvniekus, šūtu kažokus. No kā? No dzīvniekiem. Kādiem dzīvniekiem? Kas tur dzīvo? Papagaiļiem. Cik svētkus Latvijā svin? Cik daudz? Valsts svētkus? Nu, vispār. Nu, 11 daudz, es nezinu. Jā, labi, kā tev liekas? Nu, kādi 9. Liekas, ka Latvijā ten katru dienu ir kā svētka diena. Ai! Jā, tiešām. Svētki katru dienu, jā. Tev forši pudeli. Jā, paldies Latvijas zaļam punktam, kurš nodrošina oficiālais sponsors Eko Baltija grupas spēlēs ar savām pudelītēm. Paldies, tas ir viss, ko es gribēju zināt. Uz skatuves. Jā. Un jāparāda tavu labākās gurnu kustības. Gurnu kustības es protu ļoti labi. Tagad, jā. Es patīkšu tā. Uz vienu pusīti un uz otru pusī. Arī jūs varat šādi mājās darīt. Un ne tik mēģināt. Viss ar šteicu un aizskatās. Mēs esam Saules sistēmā, tad kas ir ārpus Saules sistēmas? Citas Saules sistēmas. Divi. Ja bumbi ir piestāda pie plūmes koka, bet Ziemassvētkos nesnieg, kādi augļi izaugs banānu kokā? Persiki. Persiki? Jā. Tev ir jāiedomājies, ka tu esi supermodelis, un tev ir, reku, tev būs catwalk pretī kamerai jāiet tā. Pret kameru. Nu, atpakaļ jāiet arī no visām pusēm. We'll be right back.
kustība, kas tev ir jātēlo, kā varētu dejot nāks klubā, ir tauriņa efekts. Viss mazās tavējās.